Sveiks, lai dzīvo! Iziesim Kārbiņas placem cauri un, protams, visu mašīnīti jums nodemonstrēs un par visām izstāstīs mūsu auto eksperts, padbors, žurnālists Kārlis. Sveiks, lai dzīvo! Kārli, taču neesi aizmirst, ko šito darīt? Nu, nees gan. Kaut ko jau atceros. Cik elegants. Nav jau tas laiks tik ilgi pagājis, lai neatcerētos. Jā, Kārli jaunais outfits. Sieriņš. Redz man, ne, sieriņš stāstīja, ka sieras ķēlīts, es domāju, ne jau sieriņš. Taču izstāst. Nu, jā. Nu, ko, Kārbiņā, cik ilgi jau neesi bijis? Nedēļa gan arī? Nu, vairāk bišķi, jā. Nu kā, aizpagājušā sestdiena, jā, būs 2 nedēļas. Nu, izskrienam ātri cauri. Davai. Paskatīsimies, kas ir jauns. Ko jau es pačakoju? Tā var nav. Jā, un starp citu, ja kāds zvana uz Kārbiņas telefonu, tad Kārlis pagaidām ir uz Kārbiņas telefona kā operators. Jā, zvanu kols, zvanu centrs. Attēlināt. Tā, Subaru mēs tevim bijām kustinājuši. Jā, ko mēs skatījāmies. Jā, Edge ir. Fordiņu mēs neesam skatījumi. Zinu, ko es esmu bišķiņ tā kā bišķiņ samulsumā. Mums Edge bija viens. Kas šitā kaut kāda kupe ir? Es nezinu. Mums bija garāks bišķi. Nu kā, mums bija Edge, kas bija riktīgais 1-1 praktiski kuga. Jā. Šitā jau ir citā formā. Tas mums bija, zini, kas bija? Šitas, man liekas, jaunāks modelis. Tas ir tā kā mums tās divas kugas. Nu, jā. Stāv, pastamies šitās. Jā, tās ir kugas, jā. Bet šitās šeltājs aizmugurē, tas jā, nav. Jā, redzi, šitās ir kugas un mums bija tieši tās pats tas Edge. Nu jā. Tas iznāk šis jaunāk kuga. Tas ir jaunāks, jā. Un redzi, es jau teicu šito Čangalim, Denseram, kad mums baigi dīvainā situācija placī. Divas kugas stāv. Tās kugas ir dārgāks nekā jaunais Edge. Jā, reku divas kugas stāv pa 11 000, kaut gan tās ir diezgan adekvātas cenas pa viņām, jo avīzē viņas tā arī maksā no 9 kaut ko līdz 13. Un tajā pašā laikā mums ir Edge 17. gada, kas jau ir nākamais modelis par 8990. Dīzels. Dīzels, un man liekas, ka pat pilnpiedziņina. Jā, bet labi, Edge dīzels. Labi, mēs esam reāli, kad Edge jau pamanā Remaiks tirgus. Jā, viņš ir no Amerikas, bet jau es no Kanādas. Tad viņš kanādietis ir. Kanādietis, jā. Tad jā. Jo man tā te Cayennes kupējas aizmuguras daļa, un reāli tā kā kupēja. Es domāju, tāpēc, ka tas jau nākamais modelīts. Jā, es neesmu pētījis, līdz ar to man jāpapēt. Skaidrs, Kanādietis. Jā, šis jaunais panelis iekšā viņa. Jā, reku jaunais. Cena ir vienkārši bomba. Nākamais Latvijā maksā 16 un aiznākamais ir 20. Protams, ir niansītas, šita viņš ir krāsots. Labi, nu kā jau ir amerikānis skaits, viņš nemēdz būt nekrāsots, bet pa faktu jā. Jā, tā kā cena reku ir 8,995 eiro, 2 litru dīzels, 208 zirdziņa. Kas viņam pilnpiedziņa ir vai nav? Cik jānomā tās cili jāapskatās, viņi ir spēc citu tā darbas. Paņemam kovricī, kur tā bukbiks strītās. Toliņ tas mēs taču nāskatās. Ir aizmugurē? Jā, ir. Ir pilnpiedziņa? Jā. Nevar būt tā, ka viņš pakaļ valkošo tikai aizmugurē? Nu nē, šitie nemēdz būt pakaļ, nu tā nebūs. Jā, tā kā es uzskatu, ka tā ir ļoti laba cena, un šitas auto vēl maksās tādu cenu vismaz tuvākos 5 gadus, jo, ja tagad maksā nākamais 16, aiznākamais 20, jāiegulda viņā apmēram 1000 eiro, lai viņi smuki savest kārtībā, te ir, kā saka, niansītas, es nokrāsot kaut kādas 4 detaļas un būtu svētā glīta viņā. Pēc tam mēs redzam jaunums, ko es vēl neesmu redzējis, kur ir E-klasīte, skatos smūkjums, jā? Jā, 350. Starp citu, tu kā Mercedes eksperts, es redzu, mums viens vajadzīgs arī Mercedes eksperts, jo Bangladešs man te stāstīja, ka tas ir ar AMG paketi Mercedes, es ieraudzīju, es saku, ka nav AMG paketīts. Tā kā mums ir palikuši tikai BMW eksperti. Nu, labi, diski ķipa ir AMG. Diski, un es domāju, ka uz diskiem uzķērās Čangals. Jā, nu viņš ir avantgardiņš. Avantgardiņš, jā, un 350. 350 avantgardiņš. Jā, tā ir avantgarda muti, tā nav... Nu, parasti tā nav tā. Tā ir kaut kāds, nezinu, možda sportpāk, jā, bet tā nav AMG pāk noteikti nav, ne. Jā, bet atkal 12. gads, 350, pa 8,5. Ļoti adekvāta cena, melns, panorāma ir, viss ir. Jā, skaties. Interesanti. Nu, labi, ko tu izvēlētos sev pa 8,5 Mercedes šitādu universālu 350 3-litrīgo dīzeli vai pieņemsim par 11? Labi, mums arī tāds viens pa 10. Rekur mums ir alternatīva. Tas ir 2-litrīgais. Tas nekam nebūs pareizs. Tas ir 2-litrīgais. 2-litrīgais, kaut kur bija 3-litrīgais arī viens. Tas ir 2-litrīgais, šis ir 3-litrīgais. Šis ir 3-litrīgais, reku. Šis ir 3-litrīgais. Un tas ir 3-litrīgais, pa 11, 14, un šis ir 11. Reku pa 9, bet sedans, individuāls.
Un ir sedaniņš individuāls. Tad kas būs? Vai es jau savu BMW gan paņemt F-sēriju vai tāda Mercedes, laikam BMW lec iekšā. Šitādā individuālā komforta sēdekļiem ar ādas apdarīti. Individuāls stūri, viņš arī ir individuāls. X-drive. Tā, zin kā, te točni ir šī gadījumā ļoti būtiski. Nu, kas tev pašai patīk? Nu, zin kā, ir nepareizi salīdzināt šķūni pret individuālu sedanu. Nu, tur nav tomēr jābūt. Ja tu noliks normāli dizaino E-klasīti, nu, viennozīmē E-klasē kā. Viņš baigi retinācija dizaino. Vispār Mercedes reti, kad nāk AMG paketēs BMW, katrs trešais ir MPK. Tas ir tas bembisms kā tāds, jā, ka tev visiem vajag MPK. Mercedes nav. Pamatā avantgardu izvēlās, teiksim, kā opcija, jā. Bet kas avantgardam atšķirās no parastās? Tātad klasikas, elegants un avantgards. Avantgardam nāks LED lampas iekšā, bumperos, salona elementi, būs pirmkārt melnais koks, nevis omīts, mēbeles iekšā būs. Antrasola. Jā, nu, tur daudz dažādi vizuāli dizaina elementi, kas ir atšķirās avantgardam. Tā kā, un te jau vēl pats ir būtiskākais. Tad, kad cilvēks mašīnu pērk, pārdevējs to mašīnu pārdod. Un, lai vai kā, tev ietirgo. Un tam Bembim to pārdevēja, to M-paku ietirgo, un viņi visi nāk, vajag Bember M-paku. Tas ir tas, ko nāk, un to pārdevējs vienmēr tirgo iekšā Bember M-paku. Mēģu gadījumā tā nav. Uz tām paktiem nespējuši pārdevējs. Mēs vairāk tāds klasiskāks. Jā. Labi, vēl mums ir jaunums Pagērs. Mums ar citu ļoti daudz. Šis Pagēra īstais. Mums ir ļoti daudz netīrās preces, jo arī darbinieki ir aizgājuši pāris ir atvaļinājumos un tā tālāk. Vesela rinda stāv pie Dīdī. Nu, zini, kāds mamākais aparāts pie Dīdī stāv ārā? Nezinu. Tu pat biji pats pasūtījis Renault 25. Nu, nevis es biju pasūtījis, es pats palielam nopirkām. Tas bija 25. Pagājušo sestdienu. Jā, labi, Pagērīta šitā. Arī nav cena lapa uztaisīta. Eju, skatos, šitos uztaisījuši? Jā, bukti izvilkām ārā. Vilks neizvilkāt? Jā, bez krāsošanas. Bāc, un es braucu ar pirmiem džekiem. Īstenībā džeki teica, ka nevarēs izvilkt ārā viņu. Ka tā kanta, kas šeit bija, ka viņi neizvilksies. Reku izvilkt labā ārā. Izvilkt, te bija bukte. Jā, bukte bija mīkstā bija. Jā, un izvilkt ārā un neko palika švīciņas. Jā, bet vienkārši tā, te bija kante. Te bija panācis vaļā, ka šeit ir kante. Un man vilcēja teica, ka viņi neizvilks ārā, ka šo kante neizvilkšot ārā. Liek izvilks. Izvilkt pat ļoti labi. Tas tā kā viss sātāk līdz. Tas kas tur bija, džeki? Es tev godīgi pateikšu, nezinu. Es zinu, kad Dencers veda viņu, aizveda visu izvilku ārā, smuki. Ļoti labi pat. Bet skaists aparāts, ne? Jā, šajā krāsā ļoti smuks. Jā, 25. renīcā to mēs varētu kaut kad pakustināt. To es gribētu. Es nesen biju ierāpies iekšā un reāli foršs kabinets, mīgs, komfortabls sēdekļi. 25. kā priekšā, tā smarža. Tas ir tāda vecā reņa smarža. Reņa un Citroena. Jā, tā Xantijā bija tāda pats maka iekšā. Man bija 96. gadā, man bija 21. renis tāds blats. Un bija tieši tā smaržiņa, kas iekšā viņam bija. Jā, viņas pēc tāpat kā veciem bembīšiem E3 niekādā salmu beņķis maka iekšā. Nu ko, pakustinām šito? Ir tā. Es varam apiet apkārt, tur kustināt, ja mums vajag nopietni pieķerties. To mēs tev pakustināsim, bet... Te ne cena lapu nekā, man liekas, ka cena kaut kas ap 7 varēja būt viņam. No, pa 8 tā viņam cena būtu. 7, 8, kaut kas tāds, bet... 7-vietīgais vai 5-vietīgais, kas viņš mums ir? Kas viņš mums ir? Nepaskatās. Paskatīsimies, kas te mums... Laikam jau 7 vietas ir beņķis. Nē, nav teikts. Beņķi jau lokās tāpatās. Man liekas, ka nav 7 vietas. Vispār, zin kā, man jau, pa faktu, man Pagēra pašam patīk. Man patīkās īsā Pagēra trīsdurniece. Īsā griežās kā vilciņš uz vietas, kas saules griež viņu. It kā beņķu stiprinājumi. Ir, reku. Jā, ir. 7 sēdvietas. Roksforda akordeona sistēma. Tā kā 7 sēdvietām. Ļoti labi. Kas šitām Pagērām vairs nav tās problēmas ar bākām kā iepriekšējām? Iepriekšējām bija problēma bāku un tad sūkni gāja ciet ar... Jā, tas... Tur bija kaut kāda. Jā, facelis. Bet, šis arī modelis, kas ražošanā nostāvējis ir 11 gadus. Jā, man liekas, pēdējais bija 18. gadā vēl nāca šitāds. Nē, 18. gadā mūsu tirgumu. Bet Japānas tirgumu un tur tiem arābu tirgiem viņi jau vēl 20. kurā tur gadā nāca. Pēdējais face-to-face Grand Editions vēl viņiem jau nāca līdz... Es domāju, ka 8. gada modelis laikam skaitījās. 7. gadā bija facelifts, jā. Es domāju, ka aizbrauks Dubai, viņus vēl jaunas Dubai varēs dabūt. Ir vēl patrola, šitie visi, kas tur vēl patrols? Patrols klasika, jā. Patrola klasika, jā, bet arī šitos vēl var dabūt jaunas. Jā, un es braukāju pa Dubai, man likās, kur viņiem tik labi viņi saglabājušies. Tur izrādās pāris gadu mašīnām tikai. Jā. Tad viņi dabūnam ir.
Tā. Tā, kas vēl Jā, man te ir šitam, jauns? Es redzēju video, Citronis mums māmākais ir, jā? Jā, Citroens, kur ir. Nu kā, 3,9 cenā. Labi, pat E39 vairs nedabūs pa 2. Pa 2 Citrons. Bet bez pneimas? Bez pneimas. Nu šitiem jau vairs nav tā kā agrāk bija tiem C5, kuriem jau visiem bija pneima, gaisa piekare. Ne jau, nav gaisa. Nevis gaisa, bet kas ir? Hidroliskā, heļas. C6 vēl jauna panākos. Jā. CC pasātiņš. Daudz uzticamāk, daudz drošāk hidroliskā sistēma ir nekā gaisa piekara. CC pasātiņš, kur. Dīzels? Dīzels, jā, dīzelīts, automāts. Dīzels, automāts, ekranizācijas sēdekļi ir apsildi, pats parkojās, komforta piekarīti. Gan jau, ka cena labi. Kā tev liekas, cik būtu jāmaksā viņam? Nu, nezinu, viņš ir prefs. Es domāju, kaut kā 3,5. Jā, tā pie simtniekā. Man jau var sāk likties, kad Kārs kā Ēriks pirms brauc pie mums iziet visai mājaslapai cauri, jo zinu, ka pa cenām var uzprasīt. Bet jā, tā arī 3,500. Tam plāksnīt jānomaina man sestdien. Kas te bija? Jā, šo to pasrādās, mums sīkais pasrādās pamainīs. Škodiņš ir ienācis jums. Jā, Oktavija ir. Oktavija, kas ir vēl Fiats laikam nebija. Tev vai bija tavos laikos? To es paņēmu. Fiatiņš ir. Jā, šitas ir pa lielam normāli brāviņu. To pa 2000 eiro 7. gads, dīzelīts 1,9. Ja tie, kas tur prasa, vai mašīnīs līdz 1002 ir, tad reku ir pa 2. Nu, gan jau, ka uztaisīsim ar atlaidi, atbrauksiet. Ja kā šitāds aparātiņš ar mums ir pieejams. Un vēl Leoniņš ar 1.8 turbo, jā? Jā, FRs. Man liekas, ka viņš nav FRs, ka viņam tikai dampers uzmests. Nē, nu kā, viņš 8 turbo, TSI, viņš ir niknējs motors iekšā. Jā, bet FR-iem nebija tā, kad priekšā bija rakstīts FR laikam, ne? Nē, nav. Kāpēc man liekas, ka viņš ir FRs? 160 zirgi, bet viņš jau ar šos turbo motors, viņš jau varās baigi normāli vaļā. Jā, pasties, ko tas no Golfiņa GTI? Tas nav GTI, tas ir GTRs kaut kāds, tā ir kaut kāds no vēl. Un Nissana? Jā. Šitāds? Man patīk, zini, kas šiem Leoni? Man patīk, ka šādi brasnā stūri viņiem smuka. Jā, Seatiem viņi nevis rasti, viņi pat nav apaļi, un tāda tā kā ar asāku vietiņu šitajā vietā. Jā. Un to, ka ieķēries pavisam savādāk, īstenībā, zini, kas līdzīgi? Kaut kādiem Poršiem līdzīgi nāc. Poršiem tā desiņa apaļā nāk iekšā. Nu nav kā Mersim Bembim nav. Tas vestums ir 32 atkā Empaks. Jā, 39 bija sasniegās stūrma, liekas, kāda bijusi vispār. Foršs aparāts. Šis skrien labi. Šis 1.8 turbo, viņš labi skrien. Jā, agrāk man bija vispār tāds, ka man bija Golfiņš 4. kaut kā 2000. gados. Tad man bija sapnis šitā, tu vispār pacelt. Un tajā laikā, ja Ferri bija, viņi tur vispār... Kaut kāds mēmais melna. Kur tā durvis viss vaļā stāv? Kas tad veidinām? Kaut ko piepukinājuši? Iepriekš reipi. Svaiga prece. Tikko ienākus precīti iekšā. Nu šitām ar cena būs, nezinu, kaut kas ap 2,500, kaut kas tāds būs. Tu vidās sapucēs, paskatīsies, cik viņš dzīves, ja tikko reko. Veči atnākuši pa autobānu uz šeieni. Jā. Tā kā... Skati laikam jauni, jā? Jā, vai nu loks mainīts? Nu, tikko, jā, šogad. Jā, šitam cena būs kaut kas 2,5 kaut kas tāds. 2,5 noteikti kaut kāds vairāk, vai ne? Tad pasātiņš. Pasātā betona, tā pasātiņš mums ir bijis. O, trojki šodien redzējis. Šitā labi ir Empaciņā, 9. gada. 318? Nē, 20. Dioltrīga. Nu, Empaciņa ordinālā smukie beņķīši, alkantaras iekšā, kloķītis ir, viss ir. Īstā Empaciņa. Alumīnijas Empaks. Šitā forša krāsa. Jā, pateicīgi. Empaciņā vispār nav tā melnā, ka melnā Empaciņa neizceļās. Ļoti bieži nevis Empakā, bet melnā krāsa zaudē formas un līnijas, viņas pazūd. Un uz šiem gaišām krāsām viņas izceļ tev visas tās līnijas. Nu, tu uzreiz redzi, ka Empaciņā, ka melna brauc garām, tev jāizskatās. Nu, kur te gan defektiņš, tumbiņš, plasmasiņš. Jā, tas tiek meklēts. Tad varbūt kāds, kas skatās šito video, varbūt tās jums mājās mētāja šitas, kā saka, labi, es domāju, ka ISSA attaisīs vaļā rezerves daļas, gan jau, ka tur būs. Ja aktīvi pameklēs. Ko, laikam jau... Tev lielākā daļa kaut kāds 9 mašīnas stāv pie Didī. Nu, tik daudz, jā? Ir, jā, 9 mašīnas kāds noteikti stāv pie Didī. Kas tur Renīts stāv, Točs zina, vēl 3. Bembīts, viens kaut kāds ESS 1, man liekas, stāv. Kaut kāda kaudzīte ir. Labi. Iedēvām mikrofoniņu, tu tās atnākšu.
Aiziesim līdz Evitiņai ātri. Jā, aiziesim līdz Evitiņai. Evitiņa izstāstīs vēlreiz par finansējumu, jo tas finansējums tikai māja mēnesī ir aktīvs vēl. Evitiņa, lūdzu tev mikrofoniņš. Cik ir palikušas vēl finansējuma vietas? 3,5. Nē, dienas palikušas 3,5 un palikušas tikai jau 8. Bija 11 no rīta un tagad vēl 8. Tātad palikušas tikai 8 iespējas saņemt, bet 8 cilvēkiem var piedāvāt mēmāko finansējumu ar vislabākajiem nosacījumiem. Izstāst, kas tur bija par nosacījumiem? Noformēšanas maksa 0 vai arī paņem šodien un maksā pēc 90 dienām. Jā. Jā. Un starp citu, vēl būs drīz maksājums, kas saucās operatīvais finansējums. Evitiņa uztaisīs PowerPoint, bet šis pārāk nopietns PowerPoints. Nu tā drusciņa. Tātad tava ideja bija tāda, ka pa 299 eiro mēnesī? 300 eiro mēnesī, ja tu ņem autokredītu, tu vari izvēlēties vai nu tādu mašīnu, vai nu kupu 14. gada vai 21. gada automašīnu. Tātad sanāk, ka 10 000 principā starpība, bet maksājums tas pats? Jā. To sīkāk visam izstāstīšu, kā tas strādā. Kad tas mums būs šitāds pasākums? Beigsies šīs un sāksim nākamo, jo nevajag jaukt visu kopā. Bet, ja ir interesi, lai zvanu, un jau varēsim kaut vai šodien to visu izdarīt. Kas ar zemniekiem? Ko zemniekiem? Zemniekiem atpiedāvā finansējumu? Jā, traktoram. Traktoru, ir jau tehniskā pasīta, jau visam ir. Jā, tu man te nekāpēc es paprasīju, tāpēc, ka tu šodien pieminēji, kad varam piedāvāt finansējumu līdz 100 000. Jā, ir viena kompānija, kur piedāvā zemnieku saimniecībām līdz 100 000. Traktoru tehnikai vai aparatūrai, es nezinu, kā sīkāk to visu pastāstīt. Jā, tā kā ja tu esi zemnieciņš, tu var droši arī sazināties ar Evitiņu, un viņa tev izteiks mūsu mēmāko piedāvājumu. Jā. Un tad arī šitāds operatīvais finansējums būs mums ar nākamo mēnesi pieejams. Mums jau tagad ir pieejams, vienkārši nākamā mēnesis vairāk pieķeršos pie tā. Nevar visus, kā saka, zaķis nošaut. Jā, tā kā jebkurā gadījumā sūta savu pieteikumu, un Evitiņa izskatīs un palīdzēs izvēlēties labāko finansējumu. Un zini, kas ir? No? Ivrīd, es sestdien strādāšu šito. Oho, es arī. Jā, mēs Evitiņu kopā. Sestdien, 31. mājas, man ir dzimšanas diena. Uztaisim akcijas. Tavā, jā? Atļauj man padalīt savā dzimšanā, padalīt man dāvanas. No, tad mēram zini, cik tu cenas var taisīt, tā es lejā. Jā, ot visi, kas atbrauks un atsauksies ar... Nu jā, atbrauks sestdien uz Kārbiņu, paspiedīs vienkārši Kārli un roku, pateiks apsveic dzimšanas dienā, automāts tev būs uzreiz mēmākās cenas. Par katru mašīnu individuāli vienosimies. Nu, mēmākais pasākums. Tā kā visi sestdien tiekamies Kārbiņā, Kārlim svinēs dzimšanas dienu un tirgos Kārlis pa lēto mašīnības. Lūka būs? Labi, būs. Pats cepsi? Es nezinu, vai es uzspēšu uzcept. Vienkārši no lauku oliņas vēl tam nav tāpēc. Man ir lauku Oliņas man stāv būdā tagad jau. Man ir lauku oliņa no mammas piegāda pastāvīgi. Tā kā Sveiciens mammai? Jā, mamma neskatās, bet sveiciens mammai. bet pa faktu neuzspēšu uzcept. Es neuzspēšu uzcept. Jo man pēdien ir liela ballīte vēl. Uz kuru mēs visi esam ielūgti. Bet, protams, Evitiņa. Nē, Vienkārši tā ir bērnu netiekamies. ballīte. Man vidējām dēlam bērnu ballīte. Nē, mums ir vecāku tusiņš jau no bērnu dārza. Man sestdien izlaidums meitē. Nu, 31. mājā, 3. mums vienmēr ir ballīte liela. Man sestdien liela koncerts. Lā. Tā kā jā, visi, kas būs telekoncertā, redzēs Evitiņu, sūtiet man bildīs, tev kaut ko izdomās. Jā, tā kā visi sestdien braucies Kārviņu, būs mēmākās atlaidīts un mēmākais finansējums. Sestdien laikam pēdējā diena. Pēdējā diena, jā, bet ir 8, tikai tādu piedāvājumu 8 cilvēciņiem. Es vēl varu, man vairāk, kā saka, rociņas. Limits. Jā, un starp citu, ja tu meklē tagad sev mašīnu, tu vari mēneša laikā to finansējumu izmantot. Piesakies tagad, paņem finansējumu tagad, bet tev obligāti mēneša laikā jāatrod mašīnu. Un vēl nav obligāti pirkt pie mums mašīnu. Protams, mēs būsim priecīgi, ka jūs nopirksiet pie mums to mašīnīti vai Kārbai klabā vai šeit vai Reizeknas auto. Bet, ja jums ir atrasta mašīna Francijā, Itālijā, Lietuvā, Igaunijā, jūs jebkurā gadījumā varat arī pirkt tur, bet paņemt pie mums finansējumu. Jā, vienīgā prasība 30 dienu laikā reģistrēt uz sevi vai arī var uz savu sieviņu, vīru vai bērnu. Nu, var arī uz maniem reģistrēt, ja bez liegumiem, līzingiem. Es ar lielāko prieku pieņemšu. Tātad viss, sestdien Kārlis Kārbiņām. Visiem jauku dienu. Čau.